Ir diena pēc vakardienas. Esam aizvadījuši no manas skatu punkta lielisku spēli pret Talsu komandu. Nu, varbūt iedot savu tādu jau vērtējumu ar mazliet jau vēsāk prātu uz to, kas ir noticis vakardien. Nē, nu noteikti jā. Bija patīkami uzvarēt noteikti vakardienas spēli. Un, nebija kaut kā, ka mēs īpaši gatavotos tajai spēlei, protams, ir daži zemteksti tajā, jā, kā piemēram numuru 2, jā, Ralfs Polis, bet, protams, ļoti, ļoti gaidījām arī, lai viņš būtu tajā pusē un lai būtu noteikti Talsu sastāvā pēc iespējas vairāk virslīgas spēlētāji. Un mēs noteikti vēlamies pirmajā līgā spēlēt ar kvalitīviem pretiniekiem un līdz ar to tādā veidā mēs varam arī tikai celt savu līmeni. Un vakardienas spēle, nu, tāds mazs rezumē, noteikti mēs nospēlējām ļoti pacietīgi. Mēs nospēlējām tajā līmenī, kurā mēs gribam spēlēt. Salīdzinot, ja mēs tā varam teikt, mēs maz ielaidām pret labu pretinieku un ļoti labi arī realizējām savus momentus. Atkal kārtējo spēli spēlējām no zvana līdz zvanam ar visām trijām maiņām, kas arī nu, parāda mūsu komandas tādu nu, dziļumu. Un ka katrs spēlētājs var gan gūt vārtus, gan nospēlēt aizsardzībā. Un atkal jau kārtējā spēle, kur, nu, ja nemaldos, atkal 7 spēlētāji gūst vārtus, tas jau parāda arī vien, kad katrā maiņā ir spēlētāji, kas spēja uzņemties šo lomu. Un, nu, protams, arī, ja mēs tā paskatāmies, šis arī bija tāds mazs ekvators, ja, kur mēs nospēlējām jau otrajā riņķī pirmo spēli un atskatoties, kādu mēs izskatījāmies pirmajā riņķī pirmajā spēlē tieši pret Talsiem, tad noteikti nu, tas 3 mēnešu darbs ir diezgan smags, ko spēlētāji ir ieguldījuši un arī tāpat tās treneru kolektīvs un es uzskatu, ka jā, ka mums tas virziens ir tāds pareizs un komanda ir noticējusi, ka mēs spējam nospēlēt labas spēles un ka spējam nospēlēt tādu briedumu floorballu arī, tā kā jā, vakardienas uzvara tiešām bija ļoti vērtīga un tā kā prieks par džekiem, prieks par mūsu darbu. Un tad varbūt pastāsti, kas tad ir tas materiāls, ar ko tu šobrīd strādā, kāda to pašam ir sajūta vadīt šo procesu, būt kā virzītājiem šajā jaunajā komandā. Kas tad ir tas materiāls, ar ko tu strādā šobrīd? Un tas materiāls ir tas pats, ar ko es strādāju aptuveni kādus 10 gadus apakaļ. Visi mani vecie audzēkņi, kur ir bijuši no bērna kājas pie manis. Un uz kaut kādām nu, tādām diviem, trijiem gadiem esam iepauzējuši šajā procesā. Bet var teikt, protams, kad ir arī kaut kādas tādas, nu, teiksim, par manu darbu kaut kādas jaunas lietas, jo paskatoties bišķiņ uz floorballu, nu, tādā pieaugušo floorballu ar tādu pauzi, ir mazliet arī pamainījies mans kaut kāds skatījums, un viņš ir palicis mazliet viedāks, jā, ne tikai floorballu izpausmē, bet arī vecuma izpausmē. Un es domāju, ka līdz ar to vieglāk ir paskaidrot kaut kādas lietas, vieglāk ir paskaidrot floorballu. Un jā, nu, uz doto brīdi tie ir visi vairāk vai mazāk mūsu sportskolas audzēkņi un noteikti visi, kas šeit spēlē, visiem degācis, tad tā ir ļoti, ļoti svarīga lieta. Un vēl viena lieta noteikti, šie spēlētāji ir bijuši arī virslīgā un šie spēlētāji virslīgā ir pildījuši nu, tādas otrā plāna lomas un līdz ar to šeit pirmajā līgā viņiem ir pavisam citu uzdevumu. Viņiem ir uzdevumi būt nu, skatūs pirmajās rindās un nestās mugursomas uz saviem pleciem. Un līdz ar to viņiem ir nu, mazliet, nu, jāspēlē mazliet citādāk, jāspēlē mazliet gudrāk, jāspēlē mazliet drošāk un jāuzņemās kaut kur atbildību vairāk uz saviem pleciem. Un līdz ar to nu, tie jaunie spēlētāji sāk nobriest. Un tas 3 mēnešu, 4 mēnešu darbs, ko esam tagad ieguldījuši, es teiktu, ka viņš dod labu rezultātu. Gan treniņu process ir pietiekami kvalitīvs, es pat teiktu, nevis pietiekami, bet ļoti kvalitīvs. Tāpat arī fiziskās sagatavotības treners ir nācis klāt, arī fizioterapeits dod savas lietas, plānus kaut kāds indālos. Un to mēs jūtam gan pēc fiziskās kondīcijas, gan pēc spēles izpratnes, taktiskām lietām un arī tehniskām lietām. Pieskāries taktiskajām lietām, droši vien skatītājiem parastiem, tas varbūt mazāk saprotams, bet tādā populārā valodā pamēģini izstāstīt, kā tad mūsu komanda šobrīd spēlē un ko mēs gribam redzēt laukumā no viņiem.
Nu tā, ja tā pa lielam ņem, nu tad mēs noteikti tādu lielu uzsvaru liekam uz pacietīgu floorballu. Uz pacietīgu floorballu, uz vairāk, nu negluži piesardzīgu, bet tā, lai mēs zinām savus uzdevumus aizsardzībā. Tas ir tas pats galvenais, un no tās aizsardzības mēs varam veidot arī kvalitīvu uzbrukumu. Tā kā, protams, nezīmējot tur līnijas vai vēl kaut ko, bet nu, tas ir vairāk tādā, jā, tā kaut kā pasakot par to. Un kā jau minējām, mēs noteikti esam saglabājuši kaut kādas lietas arī, ko Toms Akmēlauks iepriekšējos gads ir darījis, un kaut kādas lietas arī ir noteikti pamainītas, bet nu, kopēji saliekot to plastilīnu kopā, ko Toms ir darījis, un kas tagad ir tādas, tās jaunās lietas, un tas dod tādu tiešām labu rezultātu. Un, protams, mēs nespēlējam virslīgā, mēs spēlējam pirmajā līgā, un ar tie pretinieki ir dažādi, ir gan ļoti nopietnas spēles, kur ir, teiksim, nu, virslīgu farmu klubi, kas saucamie, jā, tie paši arī Talsu uz doto brīdi arī bija tāda ar labu sastāvu atbraukuši, un protams, gadās arī spēles, nu, kad ir, nu, teiksim, jāmotivē savu spēlē, jā, un, nu, kā jau minēju, jā, tas floorballs vairāk ir uz aizsardzību vērsts, kārtīga, disciplinēta aizsardzība, tāda, nu, teikt, vīrišķīga aizsardzība, un tad jau mēs mēģinam arī pēc tam pārkārtoties uzbrukumā, un, protams, vēl uzbrukumā neesam atraduši tādus, nu, savu spēli, un vairāk domājam, jā, par tādām aizsardzības lietām, bet es domāju, tie ir tie nākamie uzdevumi, kas mums ir priekšā. Pirmais aplis ir pilnībā aizvadīts, sākam jau otro aplī. Kā tu pats vērtētu tieši no rezultātu viedokļa, kāds tad ir bijis pirmais aplis? Jo iesākām mazliet smagnējāk, un tad kaut kādu vilni mēs šeit ar mājas spēlēm mazliet noķērām, pacēlām tādu pozitīvu auru šajā visā stāstā, un man liekas, ka tā spēle mazliet atraisījās un aizgāja pareizajā gultnē. Nu jā, nu, kā jau mēs visi zinām, tad klubā bija diezgan liels pārmaiņas, un ne tikai tas, kad mums nomainījās spēlētāji, mēs arī nomainījām līgu, un sagatavošanās posms bija, nu, teikšu tā, ļoti, ļoti īs, neteikšu, pat pavisam viņš nebija, un tik īsā laikā sagatavot komandu un kaut vai iedot viņiem kaut kādas uzdevumus ir, nu, praktiski sezonas sākumā nebija reāli, un tas viss notika sezonas jau gaitā, un līdz ar to arī tāpēc iespējams tas pirmais aplis un pirmā apļa sākuma spēles mums bija diezgan tādas grūtas. Man pašam priekš sevs bija jāsaprot, ko mēs gribam spēlēt, kādu mēs gribam izskatīties, kāda mums ir spēlētāja, tas arī ir svarīgi, kādā fiziskā kondīcijā viņi ir, jo mēs arī uzsākot sezonu, praktiski mēs varējām novilkt, puskomanda ir vienā pa labi, puskomanda ir pa kreisi, jo viena bija labā fiziskā kondīcijā, otra praktiski nebija neko darījuši, un līdz ar to arī tur vajadzēja diezgan salāgot slodzes. Tā kā jā, nu, tās pirmās spēles tiešām bija tādas ieskriešanās, saprast, kur spēlētāji ir, nu, pirmo maiņu spēlētāji, kur spēlētāji atkal ir, teiksim, melnā darba darītāji un vairāk tādas skābekļu maiņas. Svarīgi bija arī katram spēlētājam izstāstīt to viņu lomu, kas man kā trenerim ir svarīgi. Lai nebūtu tā, ka pēkšņi kāds spēlētājs grib spēles laikā iemest vārtus, būt rezultīvākais, bet man tas nav būtiski. Man ir svarīgi, lai viņš pilda savas spēcīgās puses un spēja palīdzēt komandai. Protams, svarīgi bija arī uzklausīt spēlētājus, kā viņi saskata mūsu komandas kaut kādu rokrakstu, kā mēs varētu spēlēt un ko viņi varētu sniegt arī no sava skata punkta. Bet, nu jā, vairāk vai mazāk tas pirmais riņķis, pirmās spēles bija tāda, nu, plāna uzlikšana, ko mēs gribam, kā mēs gribam izskatīties, saprast, ko grib spēlētāji, ko vēlos pats es kā treneris. Un tāpat noteikti arī sadarbība tika sākta arī ar fiziskās sagatavotības treneri, un var noteikti teikt, ka tas fiziskās sagatavotības treneris mums ir izdarījis ļoti labu mājas darbu, un katru nedēļu ar viņiem darbojoties fiziskā kondīcija arī uzlabojās, un uz doto brīdi es teiktu, ka mēs esam tādā labā pīķī, gan fiziskā kondīcijā, gan arī jau spēles izpratnes ziņā. Un tā kā, protams, ir spēlētāji, ar kurus ir jāmotivē, arī zinām to, kad ir jauniešu vecums, un kā jau mēs zinām, arī mūsu komanda ir pietiekami jauna, un tādi 18, 17, 16 gadi, kas ir tāds grūtais vecums, jā, kad ir daži blakus apstākļi, interesantāki dažiem šķiet, un līdz ar to tur ir
Nu, tad tādas mazliet pārunas, kā tētim ar dēlu vai citādāk, jā, bet nu, tas viss pienākās piedienās pie lietas, un ja tu vēlies no tā spēlētāja kaut ko izspiest, tad tev ir jābūt arī ar viņu zinošam, kāda viņam ir ikdiena, kas viņam galvā, kas viņam ir vēderā un tā tālāk. Tā kā arī ar to mēs pietiekam strādājam. Un, jā, nu, uz doto brīdi, kā jau minēju, varbūt es sāku vairāk noteikti, mēs esam pievēršušies tādai aizsardzības schēmai, aizsardzības sistēmai un lēnām sākam domāt arī par uzbrukumu lietām un nevienādie sastāvu pagaidām uz doto brīdi ir tikai pēc jaunā gada mums plānos un līdz ar to noteikti vēl tur būs uzlabojumi. Bet noteikti viena tāda svarīgā lieta, ka treņu procesā ir katru reizi vismaz 15 plus spēlētāji un ja mēs trenējamies 5 reizes nedēļā, kas ir pietiekami tāds labs rādītājs, tad es domāju, ka rezultāti noteikti neizpaliks. Par šīs komandas perspektīvi varbūt ieskicēja, kāda ir tava sajūta, ko šī komanda var izdarīt šogad, un kādam būtu jābūt mērķim, varbūt to, ko 3, varbūt 5 gadu laikā, uz ko šāda te komanda veidojoties un attīstoties, pieņemot, ka spēlētāji pamatkodols saglabājās un neiem uz priekšu kopā, kur šis viss var aiziet? Kur viņš aiziet? Nu, tā grūti pateikt. Nu, skaidrs ir viens, ka mūsu kodols ir no mūsu sportskolas audzēkņiem, tāpat noteikti vēl joprojām kaut kādu daļu komandu veidot 2004. Gadu, kas savā laikā jaunatnes čempionātā bija. Nu, tā ir nepārspējama komanda, protams, bez līderiem. Nav komandā vairāk tāda spēlētāja kā Pols, Griezīts un vēl daži. Tāpat arī Bliski joprojām ir traumēts, jā, ko mēs noteikti arī ļoti gaidam atpakaļ. Protams, nesasteiksim viņu veselības stāvokli, bet arī, kas mums varētu būt arī pēc jaunā gada iespējams liels palīgs. Un protams, tā perspektīva viņiem ir pietiekami liela un jebkurā sportveidā, jebkurš spēlētājs var progresēt, ja viņš iegūst darbu, jebkurš. Vai tu esi talentīgs vai mazāk talentīgs, ja tu strādā, tad progress tev vienmēr būs. Viņš nevar stāvēt uz vietas un uz doto brīdi arī tas ir mūsu uzsvars trenēties pēc iespējas vairāk, trenēties pēc iespējas pareizāk. Un līdz ar to mēs to progresu redzam ļoti, ļoti lielu, jo ir spēlētāji, ar kuriem mēs varējām pat nereiķināties pagājušajā sezonā, kuri varbūt pat nerādīja tuvu nekādu sniegumu otrās līgas spēlēs, un kuri uz doto brīdi rāda ļoti, ļoti labu sniegumu pirmās līgas spēlēs. Jā. Un, nu, tāds viens piemērs varbūt, mēs jau tajās kameras varbūt runājām, jā, ka tāds viens piemērs varētu būt mums Uvis no Kuldīgas, kurš mums ir pievienojies jau uz kādu laiku un kurš varbūt tādu sezonu apakaļ, varbūt divas sezonas apakaļ bija grūti. Grūti varbūt tā redzēt viņu, ka viņš varētu veidoties par labu spēlētāju, bet tādu darbu, kā viņš ir ieguldījis šajā sezonā un kādu arī sniegumu viņš rāda laukumā, nu, tad mēs varam redzēt, ka jebkurš spēlētājs ir jebkura talanta deva iekšā ar ļoti, ļoti smagu rezultātu treniņos savu rezultātu var uzlabot laukumā noteikti. Un es uzskatu, ka tas mans, tā mana prasība noteikti būs treniņa apmeklējums un strādāt kvalitīvi, strādāt augstā tempā, lai mēs noteikti uzlabojam savu sniegumu, uzlabojam savas kvalitātes. Un līdz ar to, kur tas ceļš vedīs, nezinu, bet mēs zinām savu mērķi, mēs gribam būt spēlētāji, kas nevis aizpilda vietu komandā, bet ir vien no līgas līderiem. Šeit mēs runājam tieši par pirmo līgu un mēs gribam būt toņu noteicēji šeit un līdz ar to, ja mums arī nāk pretī komandas ar virslīgas spēlētājiem, tas tieši ir tas, ko mēs gribam spēlēt, kur mēs gribam būt tās pieredzes un jo tādas komandas mums vairāk nāk, jo mēs tikai tādā veidā mēs iegūstam gan pieredzi, gan savu spēļu kvalitātu uzlabojumu. Ok, un visbeidzot par tevi pašu. Jau minēju, ka pēc, teiksim, tā pauzes esi atgriezies pie mūsu kluba galvenās komandas. Esi, pēc, kā jau minēju, pēc gadiem viedāks un pēc tām zināšanām un pieredzēm un visas lietas ir gājušas priekšu. Un, kā tad ir būt Mārtiņam Krūmam šobrīd šeit, FK Kurša komandas galvenā trenera amatā? Nu, tas, protams, bija tāds grūts lēmums, jo dzīve ir mazliet pamainījusies, arī ģimenes stāvoklis ir mazliet pamainījies. Un,
Un agrāk es domāju, kad florbols ir dzīve, tad es teiktu, ka ģimene ir dzīve viennozīmīga. Un florbols ir tāda blakus lieta, kuru vienmēr ir nu, jāmēģina pielikt klāt gan ģimenes lietām, gan visām pārējām. Un viņi noteikti nedrīkst būt otršķirīgi, bet es teiktu tā, florbols noteikti nav pāri visam. Un tas ir manu viedokli noteikti mainījis, ģimene ir pāri visam, bet ja to apvieno tiešām ar tādu loģistiku, un tu spēji apvienot kaut kādas ģimenes lietas ar floorball lietu, un to dari arī kvalitīvi, gan to, tad noteikti var sasniegt tāpat labas rezultātus. Un protams, kā jau minēju, jā, pēc 2-3 gadu pārtraukuma, es domāju, ka tas skatījums ir mainījies noteikti. Noteikti, kā jau es arī teicu, arī ar Tomu Akmielauku atnākšanu, tas mans, teiksim, floorball redzējums arī tika nu, pavērsus no citām, no citas skata punkta un noteikti no labāka skata punkta ar Tomu Akmielauku atnākšanu ir pie mums. Viņš man deva labu informāciju un mēs pietiekam labi sastrādājāmies un žēl, ka šī sadarbība pāris gadus apakaļ beidzās un žēl, ka arī Toms ir pamets mūsu komandu. Bet kopumā tas man deva arī labu grūdienu un deva labas zināšanas, kuras es tagad noteikti izmantoju savā labā, komandas labā. Un jā, mēģinu, protams, arī katru dienu attīstīties un šo informāciju nodot tālāk jauniešiem. Un tā kā pagaidām man darbs noteikti ar lielo komandu sagādā gandrījumu. Jo krājās uzvaras un redzam spēlētāju progresu, protams, skatīsimies, kā būs. Jā. Ja būs tā situācija mazliet citādāka, bet esmu pietiekami pacietīgs, esmu uzaudzējis diezgan biezu ādu. Un tā kā es domāju, ka zinu arī, protams, tos pašus spēlētājus, ar ko es strādāju, un tas noteikti arī ir daudz, daudz vienkāršāk un daudz vieglāk, un no viņiem izspiest kaut kādu rezultātu. Un vēl jau vairāk, es noteikti esmu arī ar lepns ar tiem spēlētājiem, kas šeit ir saglabājuši vietu, kas mums palīdz šeit pirmajā līgā, kuriem bija jautājums, vai nonākot no augstākās līgas uz pirmo līgu, viņi grib šeit būt, un tie, kas ir palikuši, tiešām cepuru nost viņiem, un esmu lepns par viņiem, un ka viņi var spēlēt šeit, un ka mēs esam plec pie plec, un es domāju, ka mēs ar viņiem kopā noteikti sasniegsim tādas tiešām labas lietas. Nesolu neko, bet pagaidām zinu, kāds ir mūsu mērķis, uz to mēs ejam, un tad jau tālāk skatīsimies. Nu, tu atliek vien novēlēt saglabāt pašam tās pareizās emocijas, to noskaņojumu, to menedžmentu, lai pietiek laika ģimenei, pietiek laika floorbolam un lai izdodās tos džekus mazliet padzīt uz priekšu, ļaut viņiem attīstīt savu meistarību un sasniegt tos, ko mēs ejam. Jā, noteikti. Paldies!